viss norisinās. Tās ir viņa tikšanās reizes dažādos muzejos, kā Latvijas Nacionālais mākslas muzejs, kā Dekoratīvās mākslas un dizaina muzejs, Rīgas birža un izstāžu zāle Arsenāls, kā arī Romāns Sutis un Aleksandra Beļicovas muzejs. Nodarbību laikā viņi diskutē un risina dažādas problēmas situācijas, tiekās ar māksliniekiem vai dodas uz dizaineru darbnīcām, lai vērotu procesus klātienē. Un tā ir viņa pieredze, ar kuru viņi dalās pēc tam Instagramā un muzeja mājaslapā un cerams nākotnē arī blogu ierakstos. Šobrīd jauniešu klubs ir vairāk mums pašiem, bet es vēlētos vairāk to izpaust uz āru un iesaistīt arī citus jauniešus. Šīs radošās darbnīcas un dažādas ekskursijas turpinās vadīt. Es gribētu, lai mēs esam tiešām tāda atvērtāka kopiena. Varbūt tie jaunieši, kur arī gribētu šeit būt, bet kāda iemesla pēc nav, lai mēs varam dot viņiem to, arī to savu vietu, ka viņi redz, jā, ir vēl kāds tāds kā mēs. Nevienmēr tas, kas iznāk no vienas puses, ir saņemts otrajā pusē, tāpēc būt tieši mūsu, tāpēc tie būs tā, kas kaut kā palīdzēs iesaistīt vairāk. Kopšā Latvijas Nacionālais mākslas muzejs ir atjaunots. Tā ir palikusi pilnīgi par citādu vietu, kas jauniešiem ir ļoti interesanti. Arī jauniešu klubam ir lieliski iespēja padarīt muzeju vēl populārāku. Ne tikai nacionālo, bet visas ēkas. Tiks uzņemti jauni dalībnieki. Mums ir jāsadarbojas, mums ir jāliek visas idejas kopā un jāredz kaut kas vēl nebija.